Tas bija zināms, ka nedēļas vidū gaisa temperatūra būs zem nulles un ir gaidāms arī sniegs. Savukārt mana šī rīta atziņa ir tā, ka dažreiz ir ļoti labi nesteigties, piemēram, ar ziemas riepu maiņu. Jo šorīt Rīgā varbūt tā situācija ar braukšanas apstākļiem ir labāka, bet ārpus Rīgas daudzviet uz autoceļiem ir izveidojies apledojums, tāds sīks, smalks sniegs. Un teikšu godīgi, tad, kad bija iespēja tādā drošā vidē un mazā ātrumā, es tā pamēģināju. Slīd, labi slīd, ar visām ziemas riepām un redzam pasaules hokeja čempionāta ledus līmenis atbalst. Tā varētu rīkot. Varbūt, ļoti iespējams. Bet tūlīt pat par to, kā situācija kopumā ar braukšanas apstākļiem. Tad šorīt braukšanas apstākļi daudzviet ir apgrūtināti gan Kurzemē, gan arī valsts centrālajā daļā, tāpat arī atsevišķi ceļa posmi valsts austrumos. Ja šobrīd dodieties savās ikdienas gaitās, ieplānojiet papildu laiku, lai sagatavotu automašīnu, iespējams to vajadzēs notīrīt. Un, protams, arī dodoties ikdienas gaitās, jāņem vērā, kas uz autoceļiem veidojas aplidojums un vietām arī pavisam sīks sniegs. Par gaisa temperatūru un nokrišņiem, tad šorīt Latvijā pārsvarā debesis apmākušās valsts austrumos, savukārt valsts rietumos pārsvarā skaidras debesis un vietām Kurzemes vidienē un arī atsevišķi sniega mākoņi šobrīd koncentrējušies Vidzemē. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē svārstās ap nulli, Kurzemes vidienē tā pazeminājusies līdz mīnus 4, mīnus 5 grādiem, valsts centrālajā daļā 0, mīnus 1, valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūra svārstās no 0 līdz mīnus 3 grādiem. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr ik pa brīdim ir gaidāmi nokrišņi, vairāk tie skars Kurzemi, tāpat arī valsts austrumu daļu, gan slaps sniegs, vietām arī lietus. Un dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 1 līdz plus 4 grādiem. Valdošais mērens līdz brīžiem brāzmains ziemeļrietumu vējš.